sadarbībā ar ātrās ēdināšanas bistro Tik Tak. Nu, vienvārds sakot, šis ir projekts ar nosaukumu Draugu orķestrs, kurā mūzikas autori esmu es un Artūrs Vinbergs. Un par lielu prieku mums ir arī piepulcinājušies vēl dažādi mūziķi, no kuriem jūs trīs redzat šeit. Šie trīs cilvēki pārstāv Draugu orķestri. Ievs Upjev, Artūrs un es, protams, Cinders Briedis un Harijs Vagrants. Varbūt tagad katrs individuāli pastāstīt, kas jūs esat. To dveņu un stākumu. Varam, lai Harijs sāk, viņš tāds droši mūžīgi. Baigi gocīgi, es īstenībā nesmu, ko es saku. Nu, pastāk par ceļuvieniem. Šajā konkrētajā projektā es esmu Reiņa draugs, es esmu Reiņa draugiem. un es labprāt piedavošu šajā pasākumā, un mēs esam spēlējuši sen kopā. Diezgan. Un atsevišķi es esmu cilvēks kā jau visi, kurš kaut ko dara ar savu dzīvi. Pastāst par savu grāmatu un vēl visu kaut ceļojumiem. Nu jā, nu es... Man patīk ceļot un spēlēt mūziku. Un pašlaik es tā nopietni jau kādu gadu strādāju pie savas grāmatas, kas saucās Ielu muzikanta dienas grāmata. Tur ir aprakstīti piedzīvojumi nu, lielāko daļu Eiropā, principā Eiropas valstīs. Un tāda ikdiena, kā tas ir, būt ceļā un principā paļauties vienkārši uz ceļu, un kas nāk, tas nāk. Un tā, mans instruments, ko es spēlēju, saucas santurs, un tulkojumā tas nozīmē 100 stīgas. Viņš ir oriģināli radies, nu, principā vidējos austrumos, Irānā, Irākā. Viņš ir minēts teorētiski, kaut kāds priekšstats minēts arī Bībelē, psalterions, kas ir kaut kas līdzīgs, es domāju, tā laika arfai vai kaut kam tam līdzīgam. Un tad ar laiku viņš pārtapa vairāk tādā kastē ar stīgām, kuras ir pārvilkts pāri, un tad ar laiku vēl pa tām stīgām sāka sist. Un tad radās santurs, ļoti sens instruments, principā. Un kā es līdz viņam nonācu? Nu jā, man ļoti patīk klausīties pasaules mūziku. Un ir viena tāda ļoti jauka grupa, pastāv no Stambuls, kas saucās Light in Babylon. Un nu, tā arī nonāca, principā. Es domāju, ka man arī viņš patīk un ka man viņu vajag nopirkt. Un tad es arī ceļoju un aizceļoju uz to pašu Turciju un tad satika vēl pārējos jaukos cilvēks, kas kaut ko līdzīgi spēlē. Un tad mēs tur apmainījāmies ar pieredzi un nu, tā tas viss aizgāja. Un viņš ir arī, nu līdzīgi instrumenti ir visur bijuši, principā arī Eiropā. Tā viena teorija ir tāda, ka Eiropā viņš ir radies viduslaikos. Tā kā paralēls tāds pats instruments radies kaut kādās celtu zemēs un kristīgās ticības ietekmē es nezinu, kā viņi sauc latviski, bet angliski viņi sauc hammer dulcimer. Un otra teorija ir, protams, tā, ka viņš ir izpatījies jā, no vidējiem austrumiem caur Grieķiju, ko mēs arī redzam šodien. Tur pastāv tās instruments santurī, kas ir ļoti tuvs radinieks irāņu turku santuram, ko spēlē es. Un tad jau izpatījies no Grieķijas caur Balkāniem, uz Ungāriju, uz Ukrainu, uz Baltkrieviju, ko mēs arī beigās pazīstam un Latvijā esam paņemuši, kur nosaukums ir cimbola, kas ir ļoti, teiksim, Ukraiņu-Baltkrievi instruments. Diezgan laikam izpatīts savulaik bijis Latgalē. Jā, nu tas tā īsumā. Varbūt tā interesantā lieta tā, ka viņš nav hromatisks. Tas nozīmē to, ka santuru tu noskaņo diatoniski un principā visas stīgas ir noskaņotas harmonijā. Un līdz ar to ir arī grūti, jo kā daudziem austrumu instrumentiem, ja tu spēlē kopā ar rietumu instrumentiem, kā piemēram ar Reini, kuram patīk piemēram lēkāt no tonalitātes uz tonalitāti, tad man, lai pieskaņotos, nu es maksimums varu spēlēt kādas 4 tonalitātes, bet pēc tam man ir jāpārskaņo tur visas stīgas vai liela daļa, un tas aizņem ļoti daudz laika. Tā kā tas ir varbūt tas arhaiskais, kas ir pavicis pāri no senatnes, ka viņš nav hromatisks. Bet ir jau arī hromatiski. Nu jā, un tad ir grieķu santuri un tie hammer dulcimer un cimbols, kas jau ir hromatiski, jā.
Nu, jā. Un kas vēl, nu, interesanti ir tas, ka šis instruments ir pats priekštecis klavierēm patiesībā, jo klavieris, tā sistēma tieši tāda pašzem, tā vāciņa ir tā, ka tas āmuriņš sit pa tām stīgām. Un patiesībā tas pārējais posms, mēs varam redzēt, ir koncerta simboli, kur ir kaut kas starp santuru un klavierēm, tāds kā milzīgs santurs, pilnībā hromatisks, bet, nu, ja viss pēc klavierēm ar pedāļiem, ar pilnīgi visu un tikai... Principā tā spēlēšana notiek tāpat kā, ja tu atvērtu klavieru vāku un sistu uzreiz pat aiz no pastīgām bez tā staustiņa mediācijas. Nu jā. Nu jā, un pēdējais, ko es gribu teikt, tas tiešām ir irāņu klasiskās mūzikas instruments, un viņš pastāv tā kā pilnīgi augstskolās arī mūsdienās, un arī Turcijā mūsdienās viņi tiešām apgūst. Viņam raksta notis, tur klasiskos gabals, un kas ir ļoti interesanti, irāņu mūzikā arī ļoti daudz izmanto ceturdaļu toņus, ko... Mēs neizmantojam rietumu mūzikā, bet tieši santuru mūzikā Irāna izmanto ļoti daudz ceturdaļu toņus. To Turcijā netik ļoti, jo viņš tur ir vairāk tāds, jau iegājis tādā mūsdienīgā fāzē kopā ar visādām ģitārām, vēl viskaut ko. Un guži kā, nu, mēs šeit spēlējam kaut kas tāds. Jā. Daudz jau arī pie mums izmanto, bet tas ar rektoņus un tā. Sadarbībā ar ātrās ēdināšanas bistro Tik-Tak.
sadarbībā ar ātrās ēdināšanas bistro TikTok. Nu jā, tad es biju Dzintars Briedis, kā jau man teica. Es. Jā, nu, jautājums, kas es esmu, tas vienmēr ir mani nodarbinājis, bet es nekad tā, teiksim, neesmu bijis droši, kas es esmu. Tas ir mūžīgais meklējums, jo, teiksim, bērnībā es biju puisēns, kas kaut ko iet skolā vai basto skolu, bet, nu, redz, pienāca šis brīdis, un tagad es esmu tas, kas esmu šeit, un man nav nemazākās jausmas, kas es esmu, tā kā vieglāk parasti stāstīt, ko es daru vai es esmu darījis, lai gan tas pilnībā neko neraksturo. Nu, un šeit... Nu, tik, nē, es, tiksim, pat reiz esmu atskrējis no teātra mēģinājuma, tā kā es ļoti mīlu teātru spēlēt, un mums ir viena izrādīte būs arī, ko es varbūt nereklamēšu, tā kā, bet, tiksim, nu, spīķeros būs, tad skatāties, jā. Šie nāk sestdienā un svētdienā. Bet, nu, tātad man vienmēr ir interesējuši dažādi noslēpumi, jā, un, tiksim, viens no tiem noslēpumiem, kas ir starp skaņām, tiksim, ir bijuši tādi tā kā klavieres, piemēram, es vēroju un domāju, kāpēc klavierēm ir tieši tik daudz taustiņu, cik viņi ir, jā, un viens taustiņš un otrs, un kas gan ir starp šiem diviem taustiņiem, man vienmēr tāds jautājums ir nodarbinājis, un tā rezultātā tap arī tas instruments, ko var redzēt, ko es spēlēju, ka faktiski sanāk, ka starp divām tādām skaņām, piemēram, starp do un re, cibai bezgalīgi daudz citu skaņu, un man gribējās paeksperimentēt, kā tad ir, kad arī skan tās, jā. Nu, būtībā tas jau ir zināms arī violēs un dažādos citos instrumentos arī dziedot, ka, nu, būtībā šis, saucamais, glissando efekts, un, nu, būtībā gribējās uztaisīt tādu mūsdienīgu variantu, iedvesmojos es no Teremina, Termin Vox, tā pirmā elektroniskā instrumenta, kas bija jau 1920. Gadā radīts, no Krieva armijas radista, pa cariskās Krievijas, un viņš atklāja, ka tur radioaparāts, teiksim, tuvinot roku, sāk pīkstēt mazliet savādāk, nekā pavalkt roku nost, un radās šis leģendārais instruments, un šis tāds mūsdienīgāks variants. Jā, bet, nu, ko es vēl varu teikt? Nu, tad mēs tiešām šķiet esam... Patiešām draugi, tas nav tik simboliski, mums kaut kā ļoti labs kontakts veidojās, un tiešām ir jautri, tā teikt, šeit piespēlē tiešām prieks. Nu, tā kaut kā. Tā, instruments, ko es spēlēju, saucas slīdskanis, tātad no vārda slīdēt un skanēt. Un arī angliskais variants viņam ir slide sounder, būtībā tas ir... manis paša taisīts ar draugu palīdzību, tad būtībā tas ir tā kā saucamais MIDI kontrolieris, tad ierīce, kas rada informāciju un sūta to uz kaut kādu sintezātoru un būtībā liek viņam skanēt vajadzīgajā veidā, kā es viņu vādu, līdzīgi kā klaviatūra vai kaut ir dažādi citi kontrolieri. Būtībā viņš sastāv no tāda grifa, kurā ir iekšā skāriena jūtīga lenta un būtībā viņi iet uz tā, nu, nonāk mazā mikroprocesoriņā, kur ir programma, kas šīs te pretestības mājiņas atšifrē un pārpērš MIDI kodā, tas tā īsumā. Ja. Tur bija draugs Artūrs Gailītis, kas palīdzēja uzrakstīt programmu. Būtībā tas tāds ilgu laiku pētījumu un tāds produkts, tā teikt. Vēl ir daži eksemplāri uztaisīti, viens ir tādam nepieredzinātā folk orķestri, viens cits slīdskanis uztaisīts. Jā, nu, ko es teikt, jā, iedvesmoja mani Termin Vox, kā es minēju, tad, kur spēlē tuvinot roku un attālinot no antenas, tāpat arī Martenots, kas ir franču tāds instruments, arī no 20. Gadsimta 30. Gadiem kaut kur populārs. Nu, jā, tāds, nu, būtībā var vadīt sintezātoru un slīdēt no vienas skaņas uz otru, manā gadījumā 4 oktāvas. Nu, tur... Tā, ko es vēl varētu pateikt? Noša pietiek. Noša pietiek, jā, un viņas teiksim, pāriet no vienas otrā. Es varu vēl pieslēgt arī pedāli un kaut kādus efektus un mainīt tās dažādās balses. Šeit es izmantoju tādu sintezātoru, kas saucās Mars Attack. Tātad marsieši uzbrūk būtībā, ja, nu šī balsa skan, bet tā tikpat labi es varētu arī imitēt kaut kādas flautas vai pats savu balsi tur iedziedāt ā, un pēc tam izspēlēt uz augšu leja. Nu tā kaut kā, jebko tur milzīgas iespējas pavarās, ja, tā kā, nu,
es ceru atrast arī domu biedrus un kaut kā attīstīt šo ideju mazliet tālāk, jo pagaidām nu, nav daudz vai eksemplāru. Un, ja kaut ko grib attīstīt ar vienu cilvēku, man šķiet tomēr nepietiek. Nu jā, tā. Ko es vēl varu pateikt? Neko, laikam. Došu tālāk. Domāju, ka tu varētu vēl daudz pateikt. Nu, ja vajag, bet es nedomāju, ka laikas tik daudz viņam ir. Zinters, man liekas, ka ir cilvēks tāds ar visgarāko dzīves pieredzi un arī tur, nezinu, tev visu... projekta arī droši vien ir tā, ka tu ne visus atceries. Es visu neatceros, diemžēl, jā. Es dzīvoju šim brīdim vairāk. Sadarbībā ar ātrās ēdināšanas bistro Tik Tak. Es esmu Reins, es jau esmu bijis Riga Džamā un vienmēr sakot, sēž mājās, taisu mūziku un tagad rekur mums būs visiem kopā albums. Mēs tagad domājam par albumu dizainu. Mums Fors dizaina arī Elīna Salnāja ir uztaisījis. Šādi te ir trīs varianti. Mēs tagad paigi
mēģinām izdomāt, kuri no tiem tā kā paturēt kā albumu dizainu. Elīna Salmēja ļoti pacensies, viņa tur uztaisīja ļoti daudz variantu. Šitie tie ir tādi varianti, kas mums tā kā pagaidām izkristalizējās kā tādi visatbilstošākie. Jā. Tā, es esmu Artūrs Veinbergs. Tad, kā jau Dzintars teica, ka grūti pastāstīt par sevi, kas es esmu, bet nu, jāstāstīt kaut kādā kontekstā noteikti. Nu, tad konteksts mums, protams, ir apvienojis šī te, grupa. Un nu, tādā gadījumā es spēlēju perkusijas, kas būtībā varētu teikt, pasaka kaut ko un arī lielā mērā nepasaka neko, jo perkusijas ir diezgan daudzveidīgi, dažādi instrumenti. Man ir dažādas bungas spēlējums pārsvarā ar rokām un dažādi efektiņi. Man ļoti patīk izmantot šos efektiņus vienmēr, tas ir kā tāds eksperiments, es vienmēr. Vienmēr cenšos klausīties skaņās un tad mēģināt pielikt kaut ko, kas tajā brīdī liekas, ka varētu derēt mums mūzikā. Nu jā, un tad ar tiem var vienmēr kaut ko jaunu atklāt. Nu, tas varētu būt viss tieši šajā sakarā, laikam. Nu, vēl tu arī esi doktors, doktorants. Jā, tu arī. Un tad vēl viss kaut kas. Doktors, es neesmu, es tikai doktorants. Lauksaimniecības. Pacientus pieņem. Tad, ja tev laukos plīsas kādu, neiesaku. Kas tā ir saglomerācija. Neiesaku pacientiem nākt pie manas. Tā. Es nezinu. Pietiks varbūt, ne? Nē, bet nu, jā. Jā, tiešām. es esmu Ieva Supjeva. Šeit es laikam esmu jaunākais draugs, pieviedrojies. Un šeit es spēlēju flautu. Manā gadījumā tas ir pavisam vienkārši un izsaka visu. Klasiskā flauta, to es arī tā kā daru. Un šobrīd tas ir tāds man hobija līmenī, ko es daru. Sadarbībā ar ātrās ēdināšanas bistro TikTok. Vienmēr var būt tur augstāk, nekā no tevis gaidām. Tu vienmēr var tikt tur tālāk, nekā kāds no tevis gaida, vai pats no sevis gaidi. Kāds varbūt teiks, ka nav vērts nesanāks, cits atkal teiks, ka vajag viss darīt savādā. Kāds lūsīs tevi, gazīs, ka ar zemi tas nekas, tik atceries, ka ar tevi esam mēs tavi draugi. Thank you.
vienmēr var būt tur augstāk, nekā no tevis gaidām. Tu vienmēr var tikt tur tālāk, nekā kāds no tevis gaidā, vai pats no sevis gaidī. Kāds varbūt teiks, ka nav lērts, nesanāks, cits atkal teiks, ka vajag viss darīt savādā. Kāds lūzīs tevi, gāzīs kār zemī, tas nekas, tik kā cerīs, ka ar tevi esam mēs tavi draugi. Paldies!